Latvijā tas ir pārvērties par tādu, nu, kā saka, naudas pelnīšanas un pensionēšanās un politiķu pensionēšanās kaut kādu tādu godpilnu vietu. Ko no viņiem gaidīt? Nu, neko no viņiem nevajag gaidīt. Viņi neko arī nevar. Pavisam drīz notiks Eiropas parlamenta vēlēšanas. No Latvijas uz Eiropas parlamentu kandidē 16 politisko partiju un apvienību pārstāvji. Arī citās valstīs konkurence nav mazāka. Taču jau tagad skaidrs, ka nākamajam parlamenta sastāvam būs jārisina daudzas smagas problēmas. Sākot no atbalsta Ukrainai un beidzot ar Eiropas nospraustās zaļā kursa sāpīgajiem jautājumiem un Eiropas Savienības paplašināšanu. Lielais jautājums – ko mums gaidīt no jaunā Eiropas parlamenta sasaukumā? Ko mums gaidīt no jaunā Eiropas parlamenta sasaukumā? To pašu, ko no vecā? Neko. No Eiropas parlamenta neko nevajag gaidīt. Eiropas parlaments jums neko nedos. Un nekādas jūsu cerības neattaisnos. Un tā. Eiropas parlaments pats par sevi nav pārāk ietekmīga institūcija, vairāk tāda rituāli, dekoratīva, bet ja Eiropas parlaments ir kāda ietekmes institūcija, tad tikai lielajām valstīm. Un mazo valstu un tā kā Latvijas, teiksim, tas deputāts skaits un tā ietekmē, tur ir jau šī maz ietekmīgajā institūcijā jau ir vēl neietekmīgāk. Nu, attiecīgi, tam ir Eiropas parlamenta mūsu gadījumā tam ir vairāk tāda rituāla funkcija. Nu, mums ir tās vietas, nu, protams, mums viņas vajag aizpildīt. Nu, skaidrs, nu, mums ir tā, nu, tad kādam tā. Un Latvijā tas ir pārvērties par tādu, nu, kā saka, naudas pelnīšanas un pensionēšanās un politiķu pensionēšanās kaut kādu tādu godpilnu vietu. Ko no viņiem gaidīt? Nu, neko no viņiem nevajag gaidīt. Viņi neko arī nevar, un tas nav kaut kāds tāds, es domāju, kaut kāds tāds viedoklis, to arī pierādījusi praksi. Nu, mēs tātad kopš esam Eiropas Savienībā, nu, es nevarētu minēt nevienu piemēru vai gadījumu vai kaut ko, ka Eiropas parlamentā, nu, teiksim, deputāti būtu nesuši kādu pienesumu Latvijā vai kaut ko mums devuši. Es neko tādu nezinu. Man nav tādas, ja kāds zin, rakstiet komentāros, ja kāds kaut ko tādu zin. Iesaistīts. Izsaki viedokli un uzdod savu jautājumu. Arī tavs jautājums var būt lielais jautājums.